senči ir bijuši ļoti tādi labticīgi, varētu teikt, viņi no sākuma par naudu nav pazinuši, dāvinājuši daudz ko medot ko ciemiņiem, bet nu šeit tomēr ir sarunāts, ka nopirkšos zemes gabalu. Bet tirgotāji arī domā, ka biskaps Alberts. Ļoti bagāts tirgotājs, nav uzņemts tirgotāju bildē, nu mums mēģinām apstāstīt kaut kādu, kur nekodīgi apstāstīju. Out of the wall.